izskatās. To var redzēt, cik ļoti mums kā amatieriem grūti dabūt kortus. Kaut arī korti ir palikuši krietni vairāk un tiek būvētas tās halles. Ziemas periods joprojām ir sarežģīts, vakaros spēlēt tik nevari. Es varu teikt, ka tenisā kaut kā izskrēju kopā ar Ernestu. Un, ja man tā prasītu, man likās, ka lielāks uzrāviens bija ar Ernestu. Bet tas var būt tāpēc, ka es iekāpu tajā visā līdzi, un tas man tā personīgi kaut kā ir nācis līdzi, ka tad tenisis no pilnīgas, nu labi, nebija pilnīgi, nu, jā, bet no ļoti maz zinām, tas tā kā pacēla visus uz augšu. Nu jā, un tad otrais vilnis ir ar Aļonu noticis, un tā, man liekas, tā masveidība uz spēlēšanu, uz amatieriem, laikam ir tā, kas ir notikusi vistrakāk. Es visu mūžu esmu bijis Siguldietis, un man Sigulda ar tādu tenisa pilsētu nekad nav asociējusies, bet tagad, braukājot garām kortiem, ar vienu acu kartiņu skatoties, pēdējos gados redzu, ka tas tenisa Siguldā katru gadu aug lielāks. Tas ir kaut kā saistīts ar tiem Latvijas tenisa pēdējo gadu panākumiem, vai nav? Jā, noteikti ir saistīts, bet tā ir popularitāte ļoti pieaugusi. Var pat redzēt tendenci, kad gulbis bija populārs, nāca visu vīriešu vairāk. Jā. Tāpēc sievietes nāk vairāk. Arī Rīgā to pašu treneri saka, kur tie puiši ir, sāks vēl domāt, ka tenis ir meiteņu sporta veids. Bet nav tā, protams. Nu, pēdējos 6 gadus vadot šeit treniņus, kā ir augusi tā nu, apmeklētāja skaita? Katru gadu pieaug. Katru gadu šogad ir vēl vairāk, ļoti daudz. Kad pēc brīžiem domāju, varbūt atcelt kādus treniņus. Vai, nu, tiešām augu katru gadu. Un es sev nekur neesmu reklamējis, tikai arī viens no otru uzin vai braukājot garām, tādā ziņā. Ja vecāks grib sūtīt bērnu tenisā, nu, tas ir, ar ko viņam jārēķinās? Nu, daudz atbaid tas jau automātiski, tas ir ļoti dārgi. Tas ir dārgi, jā. Tas ir dārgi, jā. Joprojām. Bet amatieru līmenī nav tik traki. Tas ir, ja tu gribi būt profesionāls, tad ir tā braukāšana un viss tās izmaksas. Tas ir nosacīti elitārs sporta veids. Tas ir tādā sapratnē par to, kad, lai nodarbotos profesionāli, ir liela ieguldījuma. Un citi sporta veidi ir mazāk elitāri tikai tāpēc, kad mums ir veidota sistēma uz pašvaldības sporta skolām. Ja tenis būtu pašvaldību programmās, tad stāsts būs pilnīgi savādāks. Kā ir basketbols, volejbols, futbols. Un ir vietas, kur ir hokejs. Tā kā, nu, tas ir tas elitārs. Ir, jā, es piekrītu, ja tu nodarbojies profesionāli un ej tā kā uz augšu, viņš paliek dārgāks, iespējams, nekā cits sportē, kur tev teorētisks komandu to nodrošina. Bet es jāsaprot to, ka profesionālais sports tenisā sākās 10 gados. Ar ko? Pieņemsim, mūsu spēlētājiem ir iespēja lieliskāk, kad mēs kā federācija mēģinām viņiem palīdzēt, bet, protams, starptautiskās gan aģenti, gan teiksim, tā, kompānijas skatās talantīgākos bērnus starptautiskajos turnīros un risina dažādas jautājumas, kā viņiem palīdzēt. Nu, tā ir spēlētāja iespēja būt tik labiem, lai viņus ievērot, un tad viņi varētu saņemt kaut kādu savu veidu stipendijas atbalstu no organizācijām, kas jau viņus uztver kā biznesa plānu. Es nezinu, kas šobrīd notiks ar džeku tenisu Latvijā. Kaut kādi censoņi ir, bet aiz gulbi ir diezgan liela bedre. Tiešām tā kā arī. Ja mēs vēl dzirdām, ka tur dāmām, kur arī Wimbledonā divas juniors spēlēja un kaut kas notiekās, tad pie džekiem ir švāk. No kuriem uzradīsies?
Ja, nu, te ir tas jautājums, ka mēs jau aizkadrā runājām, ka lielā daļa tā arī raketa rokā nepaņem, kam tas varbūt būtu ļoti parocīgs sporta veids, jo ir ļoti daudz kam jāsakrīt. Tev ir jāpiedzimst gan turīgā ģimenē, kur vecākiem ir interesi par tenis, kur tuvumā ir iespēja spēlēt tenis, un tev vēl jābūt darbspējām apveltītam, un tev vēl jābūt labam trenerim. Un pēc tam vēl tev kaut kur kādam tev jāpamana, un ar kaut kādu Eiropas akadēmiju jāiesic. Nu, tas sešs faktors, es jau saskaitīju, kur atbirums var izveidoties. Nu jā, tā nu, tas finansiālais, protams, ir, man liekas, pats varbūt pirmais būtiskākais. Notiek jau tiem mazajiem tās grupas. Kaut kādu tur talantiņu jau tu, protams, vari atrast. Jā, un man liekas, tajā brīdī, kad viņi trenējās grupās, tās izmaksas tomēr tur nav tik trākas. Tās lielās izmaksas jau sākās tad, kad tu to dari individuāli. Tev ir, nezinu, cik tie treniņi dienā. Un tu tur vēl stāds braukāt apkārt UTT. Un nu, tad tas tajos 11-12 gados jau tas sāk kļūt jau sist pa kabatu. Kā Latvijas tenisa savienība, izmantojot šo augšupeju visu laiku popularitātē, jums nav iespējas kaut kādas durvis nu, tā kā pavērt vairāk un domāt, nu, kā mēs atvieglojam to finansiālo pusi tam talantam? Talantam, jā. Talanti varbūt ļoti dažādi. Kas ir talantīgs sportveids? Cits ir, jā, viņam ir fiziskie dotumi. Bet mūsdienās lielākais talants ir spēja strādāt, smagi strādāt. Tas ir vislielākais talants. Protams, no savienības puses mēs mēģinām palīdzēt, bet nu, ir jāsaprot tas, ka ja mums ir ļoti maz šīs sporta skolas, kas varētu paņemt lielu izdevumu sadaļu bāzes treniņiem, pieņemsim audzēkņiem, mēs skatāmies un mēs ar savās budžeta iespējās, kas nav liels, nu, mēs mēģinām maksimāli daudz palīdzēt. Bet, nu, mums tās iespējas atrast talantu un talantam iedot naudu ir diezgan limitētas. Nu, es neticu, ka tomēr šeit Latvija pēkšņi kļūst par tenisa top 10 ražotāju valsti. Nu, nav, nu, ne, es nevaru iedomāties, ka tas ir reāli. Un tas, ka mums tagad ir divas dāmas tur pašā spicē, nu, tas arī ir prātam neaptverami, man tomēr tā liekas. Un es neredzu, ka baigi tas varētu pazust, korti mums būs, spēlētāji mums būs. Vai mums būs nākotnes Ernesti, Aļonas un Nastjas, no to man tā liekas neviens nevar pateikt. Bet teikt, ka mums nav spēlētāji pēc tam, tā nebūtu taisnība. Talanti ir, ja? Talanti ir, es domāju, ka nu, tāpat kā mēs jau redzējām mūsu sieviešu izlasē, redzēsim septembrī vīriešu izlasē, nu, tie ir tie cilvēki, kas ir mums ir dotajā brīdī, bet tāpat tās, nu, katru gadu jau tie jaunie, kas ir sākuši tagad spēlēt 8-9 gadīgie, viņi jau arī aug. Un es novēlu vecākiem tikai izturību un teiksim tā, to pārliecību, ka viņi grib virzīt savu bērnu profesionālajā sportā, jo nu, tas ir smags darbs.